Re! Viss ēters ir te! Tēlniece un medaļu māksliniece Vija Ilze Dzintare savos cienījumos 80 joprojām ir aktīva un radoša. Viņa nevien veido tēlniecības darbus un dažādas medaļas bronzā, bet arī aktīvi darbojas Rīgas Latviešu biedrības vizuālās mākslas komisijā. Uz radošajā mūžā paveikto māksliniece atskatās izstādē akmens tēli fotogrāfijās medaļas bronzā, kas iekārtota Rīgas Latviešu biedrības nama Baltajā zālē. Pati brīnos un priecājos, jo savā laikā es ar rokām izkalu tur vairākus lielus pieminekļus, jo tad nebija vēl to flekšu griežamo. Un tad bija ar kaltiņu un āmuri jākaļ, un tas nu gan bija jāpamatīgs darbs. Tagad jau es esmu arī ar tiem flekšiem iemācīsies, tā kā, nu jau ir it kā vieglāk, bet vienīgi, nu, to spēku mazāk atkal. Par mākslinieces paveikto izstādē stāsta nozīmīgāko vides un monumentālo tēlniecības darbu fotogrāfijas, komunistiskā terora upuru pieminekļi, pilsētu zīmes un ievērojami cilvēku portreti akmens tēlos, kā arī plašs medaļu klāsts un sīkplastika. Nu jā, tas patiesi no sirds un godīgi. Un tas, ko mēs izjūtam, jo man ir tomēr tāds Latvijas saistīts un arī tiešām patriotiski risināti jau dažādi kapu pieminekļi un arī pieminekļi, jo tur ir Pētera baznīcā gals un sākums tā skulptūra deportētajiem arī. Bet tam man galvenais ir tā dzīvības tēma, bērni un dzīvības izpausme visdažādākajās formās. Man ir 6 mazbērni, kurus es esmu auklējusi, un tādēļ man šī tēma ir īpaši tuva. Jā, marmorā viņi tādi plastiski un maigi, bez kādiem asumiem. Radīšanas prieku māksliniece reizēm pauž arī dzejas rindās. Savu radošo darbu un atmiņas viņa apkopojas grāmatā Akmens doma tēls. Anete Lesīte, Uvis Burjāns, Latvijas televīzija.